Признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні. Latvijā dzimušās ukrainietes Darijas balss ir apbrīnojama, skaista. Viņas vēlākais pielūdzējs tagad ir žurnālists Sergejs. Ievainots ukraiņu puisis, kurš vienkārši ienāca nopirkt kafiju vietā, kur tobrīd strādāja Darija. Un viņai iepatikās viņa cepure. Pajautāju, tu ukraiņets? Zvičaini. Dažs tvoj numer? Tak i poznakomilis. Tieši tā arī iepazināmies. Valentīna dienā viņš viņu bildināja. Kāzas būs šovasar Latvijā. Vēl nav zināms, vai šī dziesma skanēs viņu kāzās, bet visticamāk, ka skanēs gan. Bet Ušu treneris romāns ar frontes segvārdu Fantomas savu Natāšu aprecēja burtiski zem lodēm. Vienīgajā dzimtsrakstu birojā, kurš tobrīd Harkivā strādāja. Viņi bija kopā 10 gadus, bet tieši karš lika abiem attiecības noformēt oficiāli. Viņš saka, man tev pārsteigums. Izvēl Gredzenu, mēs braucam uz vienīgo strādājošo zaksu Harkivā. Nekas apšaudēs nedarbojās, un mēs aizbraucām un aprecējāmies. Tāpēc var teikt, ka vietās, kur karā ierautajai Ukrainai tiek darinātas ierakumu sveces, ir arī ļoti daudz mīlestības. Natāša ir atlidojusi pie romānu uz nedēļas nogali. No Polijas, jo tieši turpat laban mīt abu mammas. Romāns pievienoties nevar. Viņš ārstējas Vaivaros un Rīgā. Viņa rētās joprojām ir šķembas, kuras tiek ņemtas laukā operējot. Frontē romāna segvārds ir Fantomas. Kādi vēl varianti? Pēc ārējā izskata. Patiesībā pirmo reizi mani tā nosauca kontrolpostenī. Mēs braucām ar manu kaimiņu no Ukrainas rietumiem, kur paizvedām ļaudis un atgriezāmies Harkivā. Pirms es sāku karot, pirms aizgāju karā, es kādu laiku biju brīvprātīgais. Un vienā kontrolpostenī vispirms es izbraucu cauri ar auto, tad mans kaimiņš. Es plikpauris, kaimiņš Bārdains, apaudzis. Un policists kolēģiem saka, skaties, Fantomas ar Modžahedu brauc. No tās reizes arī es biju Fantomas. Viņas Fantomasu kāds ļoti sargā, jo sprādzienā kaujas lādiņu noliktavā Romāns zaudēja 4 savus kara biedrus. No viņiem 5 izdzīvoja vienīgi viņš. Māsiņa piezvanīja un teica, ka zvana Romāna uzdevumā. Viņš nevar parunāt, jo ir kontuzēts. Viņš ir slimnīcā. Es runāju. Tu biji kontuzēts stipri. Es atceros, es runāju. Nē? Viņam likās, ka viņš labi runā, bet es domāju, saprotiet, neviens cilvēks nezina, kas ir kontūzija. Neviens nezina, kā ir būt ievainotam. Un subjektīvās sajūtas, ka es esmu vesels, es varu, bet patiesībā viss bija ļoti slikti. Bet viņš bija dzīvs un tā bija laime. Un es uzreiz braucu pie viņu uz Kijevu, kad viņu pārvedu uz slimnīcu. Rūpējos par viņu, cik varēju. Man vēl ir dēls pusaudzis un viņš arī ļoti par visu pārdzīvo. Tāpēc sanāca daļa laika rūpēs par vīru, daļa laika par dēlu un mammu. Katram savu skaršu un savu uzvaru. Es jūtos daudz labāk, taču šķembas man izvilka no pašiem nervu galiem. Labajai rokai tieši no nerviem izvilka. Tagad norit rehabilitācija. 24. Februārā paiehali na zapad Ukraini. 24. Februārī es savu ģimeni aizvedu uz Rietumu Ukrainu. Es viņu tur atstāju un teicu, lai brauc tālāk. Pats atgriezos karot. Un ar laiku visa ģimene pārcēlās uz Poliju. Natāšu pastāstīs vairāk. Bija ceļojumi pa visu Eiropu. Un tagad ir ērts reiss un Natāša var atlidot pie manis. Katras brīvdienas palīdzēt un iepriecināt. Viņi nedodas uz restorānu vai viesnīcu. Katra sestdiena abiem paiet slokā, kur brīvprātīgie veido ierakumu sveces. Dīlējam akupnēs svečki. Akupnēs sveča –
Ierakumu svece ir svece, kas deg ilgi un dod gan siltumu, gan gaismu. Uz tām var pat žāvēt drēbes. Puišiem, kas atrodas pašā epicentrā frontes līnijā nullītai, viņi tās izmanto ierakumos vai pamest tās mājās. Kur nu viņi šobrīd atrodas? Tam, kde u nich nahojica v danej moment. Natāša ir liela IT uzņēmuma grāmatvede. Viņa var strādāt attālināti Polijā un brīvdienās lidot uz Latviju. Kad man ir laiks, cenšos atlidot, jo Polijā ir mana ģimene, mamma un dēls un romāna ģimene. Es viņus evakuēju no Harkivas un Vības, tagad blakus dzīvojam. Un tiklīdz ir iespēja, es lidoju pie Romas. Kad ir iespējas, es lidoju pie Romas. На самом деле, в начале вот этого полномасштабного вторжения Es domāju, ka pilna mēroga uzbrukuma sākumā visa Eiropa, godīgi, neticēja. Visi gaidīja, ka nedēļa, divas, trīs un Ukraina padosies. Un arī paši Ukraiņi neticēja, ka esam tik stipri. Es pats nezināju, ka varu tik daudzas lietas darīt. Pirmās dienas bija šoks, nebija saprotams, kas notiek. Bet pēc tam mēs visi apvienojāmies. Katrs savā līmenī. Un nepazīstami cilvēki nepazīstamiem sāka palīdzēt, apmainīties datiem. Un tā mēs izturējām. Mēs nepadosimies. Viņiem šis karš nozīmēja arī pagrieziena punktu pašu attiecībās. Jā, vārdu zem lodēm, lai arī juridiski sargātu savu mīlestību. Bija pirmā grūtā situācija, kad viņš mūs evakuēja uz Rietumu Ukrainu un teica, ka pats atgriežas. Man nebija izējis, un es sapratu, ka man nav tiesība pieprasīt viņam palikt pie manis, lai gan ļoti gribējās. Viņš aizbrauca. Un tad, kad pēc uzdevuma izpildes atkal sazinājāmies, viņš man zvanīja un es braucu pie viņu uz Ukrainu. Un reizes atbraucu un viņš saka, man tev ir pārsteigums. Izvelk redzenu, mēs braucām uz vienīgo strādājošo zaksu Harkivā, kas strādā. Un mēs aizbraucām un apprecējāmies. Natāša ir bezgals kais gredzens, kurā iestrādāts Ukrainas karoks. Par to gredzenu vispār ir satriecošs stāsts. Kad Roma bija slimnīcā, bija smags laiks. Tikko pēc ievainojuma viņš viss bija šuvēs no augšas līdz apakšai šuvēs. Un neskatoties uz to visu, neskatoties uz kontūziju, mani gaidot, viņš internetā pasūtīja man dāvanu. Un viņam to gredzenu atvērt tieši uz slimnīcu. Kad atlidojas, ieskrēja palātā, viņš guļ un nevar paiet. Bet dāvina man gredzenu. Kad ja prilicēla, bežāla v palātu, un ležīt, un nemok hādīt, no kalsonu mne padarīja. Mne recepta net, patamu šta daži samie umie Man nav receptes. Pat pašiem gudrākajiem cilvēkiem, kur strādā bioķīmijā un psiholoģijā, arī viņiem nav receptes. Tās ir mūsu jūtas, un tās nepakļaujas nekādam zinātniskam skaidrojumam. Mīlestība dod mums spēku. Es viņam, viņš man. Поэтому они дарят нам силы. Un, ja nebūtu šī kara, nebūtu satikušies arī Darija un Sergejs. Es piedzimu šeit, Latvijā. Tā kā pēc pasas es esmu latviete, bet pēc nācijas, pēc gara es esmu ukrainiete. Un tieši mani vecāki arī piedzima Ukrainā. Viņi ir ukraiņi, bet jā, tas sanāca, ka es piedzimu šeit. Mēs ļoti interesanti iepazinamies. Bija tāda situācija, ka augustā 22. Gadā es strādāju Circle K. Dus Circle K, tieši tā. Un vēlējā vakarā viņš atnāca nopirkt kafiju. Un, Es pamanīju viņam šito cepuri, tur bija uzrakstīts slavu Ukraiņa, un man tas ļoti patīk, un es biju kasieri, viņš man nopirka kafiju, un jā, tā sanāca, ka es atnāku pie viņam, pajautāju, tu Ukraiņets? Звичайно. Даш свой номер? Так. Так и познакомились, тieši tā arī iepazināmies.
Es vienkārši pastaigājos pa pilsētu. Biju šeit pirmās dienas, neko nezināju. Un tā nu sanāca, ka iepazinos ar viņu. Un mūsu īsās saziņas laikā, nu, mums bija daži randiņi, un pēc tam dvēsele sāka sāpēt bez viņas. 24. februārī man bija, man sākas liela depresija, tiešām. Man bija ļoti grūti to visu uztvert, un tiešām tas ir liela sāpe uz sirds. Es nevarēju normāli mācīties, es nevarēju ēst un gulēt. Tas ir nereāli grūti visu kaut kā uztvert. Priehal sudā na ličenie. Atbraucu šurp, lai ārstētos. Tas paredzētās operācijas nenotika, bet es atvainojos, es negribu tagad braukt uz mājām un gaidīt, kad tur kaut kas atlidos. Un šeit es satiku savu mīlestību. Saprotiet, šeit man palika dvēsele. Tieši Valentīna dienā Sergejs Dariju bildināja. Tiešām tas bija gan arī pārsteigums, gan arī es ļoti, ļoti gaidīju. Visu laiku viņam teicu, ka es ļoti, ļoti gribu būt ar tevi kopā visu mūžu. Tagad, kad Darija dzied, viņai ap pleciem ir karoks, uz kura savus parakstus atstājuši topošā vīra draugi – karavīri. Sākotnē šis karoks bija bez parakstiem, bet, kad devāmies pirmajā uzdevumā, pirmos trīs parakstus uzlikām brīdī, kad uz mums šāva. Kaut kā es cenšos šo karogu ierakstīt vēsturē. Tāds tas stāsts. Uz zilās puses parakstījās tikai karavīri, karotāji. Uz dzeltenās krāsas jau vietējie Rīgā, bet tikai tie, par kuriem esmu drošs, ka viņi ir pret Krieviju un par Ukrainu. Tas ir vienīgais nosacījums. Darijas balss ir ļoti skaista, viņas vecāki ir nedzirdīgi. Man ļoti patīkami, ka jums patīk, ka es dziedu. No kurienes man ir šis talants? Tieši tas ir no vecākiem un no radiniekiem. Mani vecvecāki, tā kā no vecmāmiņas un no vectēva līnijas, man ir dažādi dziedātāji arī. Mana vecvecmāma. Viņa bija opera dziedātāja. Ļoti smuka balss viņa ir. Mecosoprāns. Tatjana Orlova viņa ir. Baču, ja tevi snāk. Man patīk dziedāt no bērnības. Bērnībā es gāju skolas korī, es tur arī solo dziesmas dziedāju un tā tālāk. Tas bija nu, vienkārši mīļas dziesmas kaut kādas. Kad man bija 14 gadi, es sāku mācīties Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolā. Un tieši tur es mācījos pie Krišjāņa Norvaļa. Un viņš man arī iemācīja tā dziedāt, ļoti patīkami, ļoti labs skolotājs. Tagad es esmu akadēmiskai atvaļinājumā, jo kaut kā man nu, nesanāk ar laiku tiešām. Bet es ļoti, ļoti gribu tālāk dziedāt un strādāt arī darbā, kas ir saistīts ar dziesmām, ar mūziku un ar manu arī balsi. Man bezgalīgi patīk, kad dzirdu viņas dziesmas, man burtiski iekšā visu otrādi apgriežas. Es nevaru aprakstīt, cik tas ir brīnišķīgi. Piedodiet, bet man trūkst vārdu. Mana dzimtene ir Latvija, bet mana tēvzeme ir Ukraina. Tiešām, kad karš nav beigušies, nav plānos braukt uz Ukrainu. Es redzu savu nākotni un savu mūžu tieši Eiropā. Es esmu Eiropas cilvēks un mans līgavainis arī.
Tieši tāpēc jā, mēs vēl domājam, kur mēs dzīvosim, nu, kur mužā aizvedīs arī, tur arī dzīvosim, bet tagad Latvijā.